Droni Krievijas sāktajā karā pret Ukrainu kļuvuši par ikdienu. Viens no tiem, Shahed tipa Krievu ražotais Garaņa 2, aprīkots ar sprākstvielām, kaujas laukā visticamāk dezorientēts, 7. septembra rītā bija nonācis līdz Latvijai un spriežot pēc acu liecinieka video neilgi pirms pusdeviņiem rītā nokritis. Gaigalavas pagasta iedzīvotājs pulksteni 9:57 par nezināmo nokritušo objektu zvanīja uz vienoto tālruni 112. Nu, es dzirdēju, es tikai virzienu parādīju tur, es pat neesmu bijis tur. Mm-hmm. Tā, ka tur tas stāsti jau visādi ir. Tā, ka nezinu, tur ir jāprasa armīniekiem, lai tur viņi jums paši arī stāstā. Mm-hmm. Jo es tur neesmu bijis. Tas vienkārši tajā reģionā, kur mēs bijām, tur tas viss notika. Bet jūs arī pats tad zvanījāt viņiem? Nu, es uzzvanīju, jā. Pēc iekšlietu ministrijas sniegtās informācijas LTV raidījumam, kas notiek Latvijā, zvana saturs bija šāds. Sākumā izdzirdēja skaņu līdzīgu motociklam, tad skaņa kļuva pavisam skaļa, ieraudzīja aptuveni 50 metru augstumā nezināmu objektu bez spārniem, aptuveni 3 metru garumā, garenas formas. Kritiena brīdī no abām pusēm bija redzama dūmu strūklaka, tad ātri pazuda. Objekts nokrita kaut kur pļavā netālu no iedzīvotāja minētās adreses. Turpat nepilnu 40 km attālumā 7. septembra priekšpusdienā Kārsavas novadā militāro mācību namejas ietvaros viesojās augstākā armijas vadība un valsts prezidents Edgars Rinkēvičs. Viņu par incidentu informēja bruņoto spēku komandieris Leonīds Kalniņš ap pusdienlaiku. Tātad brīdī, kad drons jau bija nokritis. Nu, labi, ka es nokritu šakur iz mūsu tērumā, nav es jau kaut kur nebēju šakur pogolumā, vo iz mojas. Kāpēc viņš netika iznīcināts konkrēti? Mēs monitorējām situāciju no paša sākuma, kad tika principā redzēts tas jau, patiesi teikšu, kaimiņu valstī, un mēs sākām arī viņam sekot. Otkārt ir, lai pieņemtu lēmumu par objekta lidojušu iznīcināšanu, ir noteikts procedūras, un tādīs procedūrās ietverts ir, ka jums būtu jābūt pārliecināti pilnībā, ka tas nav nekāds civilais objekts, piemēram, delta plāns. Vairāki savstarpēji nesaistīti avoti de facto apliecināja, ka tieši šis zvans uz 112 bija pirmā informācija par Latvijā ielidojušo dronu. Tā ceļš iespēja robežās izsekots jau pēc notikušā fakta, pārskatot radaru ierakstus. Man ir sajūta, ka jūs vienkārši melojāt sabiedrībai nepasakot jā. Mēs uzinājām no policijas un pēc tam izsekojām drona ceļu. Nē, viss ir pateikts taisnību, un mēs tik tiešām novērojam gaisa telpu, un visu tā gaisa telpa monitorēšanu, mēs pārzinājām gaisa telpu atbilstoši tām spējām, kādas mums viņas ir dotas. Un tas arī ir izklāstīts mūsu šeit auditā un tā ir ziņojumā aizsardzības ministrijā. Visas incidenta detaļas minūti pa minūtei, radaru ierakstus, pieņemtos lēmumus, jau veiktos un vēl nepieciešamos uzlabojumus šonedēļ, mēnesi pēc notikušā, uzklausīja un analizēja prezidenta vadītā Nacionālā drošības padome. Tagad ir skaidrs, ka drons nebija apzināti izšauts pret Latvijas valsti, taču lielākās kļūdas pieļautas runājot ar sabiedrību, tostarp sakot, ka dronam nebija naidīgu mērķu. Jā, mēs arī tāpēc ļoti skaidri teicām, un arī to aizsardzības ministri ir uzsvērusi savā paziņojumā, ko es redzēju, tas arī lielā mērā pēc NDP sēdes, ka tieši šajā sarunā ar sabiedrību ir pieļauts visas lielākās kļūdas. Un jā, drusku skaidrāk un godīgāk ir jārunā. Kurš pieņēma lēmumu, ka ir jākomunicē tieši šādā veidā un jāizliekas, it kā viņš būtu pamanīts, vēl pirms nokrišanas, jo šobrīd ir pilnīgi skaidrs, ka šis objekts tika palaists garām, un armija par to uzzināja no policijas zvana. Nu, es tomēr, kā saka, gribētu vēl neiet detaļās, bet tomēr tos uzstādījumus par to, ka, kā es jau minēju, spējas ir ierobežotas, spējas ir, bet spējas ir ierobežotas. Sestdienā jau sanāca arī šī darba grupa par to, kā mēs arī iesaistām un informējam potenciālu sabiedrību par to, ko mēs darām ar šo deaktivizāciju un kurā brīdī tad arī mēs plašāk informējam sabiedrību. Bet kurš nolēma, ka jāmelo?
Bet pagaidiet, par ko konkrēti šeit runā. Jūs izsakiet, teiksim, jautājumu ar pietiekuši spēcīgu apgalvojumu. Gan pirmajā preses konferencē pēc notikušā, gan tagad armijas pārstāvji neslēp, kā ar esošajiem radariem dronus izsekot ir grūti. Turklāt tos pamanot, sistēma parāda punktu, bet vai tas ir drons, putni vai specifisks mākonis, var pārliecināties tikai to apskatot. Mums bija izaicinājums tieši ar šiem mazajiem mērķiem. Un tur es godīgi arī pateikšu, ka uz šo mirkli un daudz kur, es teiktu, gandrīz visās NATO valstīs, šis ir viens no lielākiem izaicinājumiem, tieši šie mazie mērķi. Pēc notikušā Latvijas pierobežā dronu pamanīšanai izvietoti mobili tuvās gaisa telpas novērošanas radari. Tie uzmontēti uz pielāgotas auto platformas kopā ar radariem uz pierobežu, pārvietotas vairākas kaujas grupas ar mobilajām pretgaisa aizsardzības raķetēm RBS 70, ar ko var notriekt pamanītos dronus. Tagad ir gan saīsināta lēmumu pieņemšanas ķēde, gan precizētas vai izveidotas no jauna procedūras. Piemēram, sadarbībā ar Latvijas gaisa satiksmi un civilās aviācijas administrāciju. Turklāt tās tapušas ļoti ātri, burtiski pāris dienās. Ārkārtas procedūras ietvaros, identificējot mērķi, kopīgi izveidotu drošu zonu, kurā nav citu objektu, lai nebūtu riska notriekt ko citu, ne dronu. Nākamais solis – visaptverošā vingrinājumā kopīgi ar citiem dienestiem pārbaudīt, kā tas darbojas. Sintētiski izspēlētu teiksim, šī drona ienākšanu Latvijā un tad visu līmeņu, sākot ar ministru līdz pat šāvējiem, raķešu operatoram izspēlētu un tajā vingrinājumā tad pārbaudītu, kā ir, vai šis algoritms mums strādā, kur ir kaut kādi vēl papildinājumi, uzlabojumi nepieciešami. Es jau teicu, ka tas ir bijis, zinām, stresa tests visiem un respektīvi, protams, ka mēs lietas varējām arī izvērtēt un arī pilnveidojam. Pabeidzot incidenta un tā reaģēšanas izvērtējumu papildus par konkrētu amatpersonu atbildību nav paredzēts lemt. Prezidents norāda, ka nemaz tik daudz lēmumu pieņemt īsti nevarēja. Kļūdas pēc incidenta ir atzītas un galvu raušana nepalīdzēšot tik galā ar iesākto. Es teiktu tā. Mēs nevaram izslēgt incidentu atkārtošanu. Mēs būsim godīgi. Šobrīd ir tiešām daudz lietas izdarītas, bet lielākais teiksim, atskaits mehānisms ir, ja kaut kas tāds atkārtojas, kas šī sistēma noreģēs. Lūk, tad, ja parādās vēl neizdarības, tad nu gan mums ir ļoti liels pamats runāt par daudz cilvēku atbildību. Šobrīd, varbūt esam tajā fāzē, nebija labi, tas ir jāatzīst, labojam, saprotam, ka ir hibrīdkarš un esam gatavi darbam. Lielā mērā darbs būs jau uz jauna komandiera pleciem. Leonīdam Kalniņam jau otrais pilnvaru termiņš beigsies janvārī. Saskaņā ar procedūru aizsardzības ministrs valsts prezidentam ieteicis 4 potenciālos kandidātus, finālā palikuši 2. Prezidents vārdus nenosauc, bet saka, kandidāti izcili un izvēle nebūs viegla. De facto zināms, ka tie ir zemesardzes komandieris Kaspars Pudāns un apvienotā štāba priekšnieks Georgs Kerlins. Prezidents kandidāti, par kuru būs vēl jābalso Saeimai, sola nosaukt pēc valsts svētkiem.